Lygojami, nav vairs tālu Jāņa diena, Lygojami. Saulgriež ugunis Rīgas kalnos. Gailēs un tiks ieskandinātas šajā gadsimtā jau kādu 11. reizi. Tās pavisam būs 5, jo Rīgā ir vismaz 5 kalni. Sāksim ar Torņa kalnu. 18. jūnija vakars, 7. vakarā, Jāņa Akurātera un Ojāra Vācieša muzejs, vada Iveta un Vidvuds Medeņi ar dziesmām, līgotnēm, rotaļām, dančiem, kroņu pīšanu, zālīšu vākšanu un raganas dzīšanu. 19. līgosim paši kur nu kurais, bet 20. ir veselas 3 vietas, 3 kalni. Tātad 20. no 12. līdz 14. ielīgošana un vasaras gada tirgus Čiekur kalna tirgū kopā ar folkloras kopu Rija, vada Signes Niedze un Druvis Rīnieks. Tajā pašā 20. no 3. līdz 5. pēcpusdienā Dzegužkalna ielīgošana Dzegužkalna estrādē kopā ar Rīgas danču klubu un vada Ilga Reizniece. Bet 20. jūnija vakarā no 6. līdz 8. Āgenskalna ielīgošana Smiļģa teātra muzejā kopā ar kapelu Āgenskalna muzikanti un folkloras kopu Dandari vada Ilmārs Pumpurs. Un 21. no 1. līdz 3. pēcpusdienā Grīziņkalna ielīgošana kopā ar folkloras kopām Krulla, Ciguzis, Zvīgzna un Rija. Vada Ieva Bērziņa un Druvis Rīnieks. Šī dieniņa, rīdieniņa, Lygo, Jānīt! Drīz jau pati Jāņa diena, Lygo, Jānīt!